jaunus draugus vai pat draudzeni. Nē, uz olūdiem, tad ejam uz sociālu. Interesanti, te neviens nav. Sā, grāna audiņa. Iesim šiem pasaulē. Es ceru, ka tur kāds būs. Ok, noteikumu. Sexual hunting is evil. If you want to say it's your mother, don't say it here. Warning. This man's don't have to hold me the fools. Ok, mēs nevaram pateikt, ka pieņemsim šeit sēž man mātri. Es zinu. Pamēģināsim satikties kā. Zini, ko? Es samdubtēšu petu. Banijas dom. Dongs. Vēl kāds, kurš neiesācēs. Eps. Nu gan. Es nezinu, kāpēc es sēdēju šeit. Iesim pa pakāpēm. Jā, trūna kāna. Es parādīšu, kā iegūt draugus. Viņš ir pro, bet viņam nav tā kā meitene. Šeit ir forši spēl. Ups. Nepareizi steigt. Viņa ir efiki. No art.
Não, mas passei de uns doentes. Что? Смотрел на кое идут. Что на стрейн идут. Amikor éjszem a sparkó úr. Én nem azt mondja, éjszem a infekció. Not fair. Tudom, éjszem a infekció. Szegállandóan infekció. De bent, én most ganz itt passzol. She does for that seems. Anyway. Come on, there's some zombies, money grota. The girl. Es ceru, ka zombiju efekts drīz neiznost. Bet to var redzēt, nospiežot uz sevi un redzēt. Ah, vēl 3 sekundes. Jūs ar zombijiem ir grūtāk parkūr. Mēs jums pierādīšu, ka ne visi no visi te tur durn balnos. Radās ideja. Tas nav iespējams lēciens. Aiziesim uz kādu normālu pasauli. Ups. Lai zinātu, vai viņi skamā vai nē, jums ir iepazskatās.
viņa grūti noturēties uz šādiem blokiem. Atvēršies vēl. Forse vēl. Un atkal aiziet šis. Man šeit doļu riems. Piecēt man nekad nesieties filmus. Nu, YouTube'ā. Tur lielāku daļu ir feikots. Un es nomiršu. Bļu to, ka es pateicu, ka YouTube'ā ir filmas ir feikots, es iespējams, ka nomiršu. Pārbaudīsim, vai tiešām var laimēt balvu. Es tik nevaru. Bet to es varu paplašināt. Kā es varu paplašināt uz maz savu inventori? Lai man ir vairāk. Un tak man ir maz vietas, lai... Es domāju, tu šeit man iedos kaut ko. Ok, es viņu iedzeklu, un tu šeit man iedos kaut ko. Un rakstīt. King Chapur, ok. Man vismaz iedod kaut ko. Ups. Bet šādi jūs varam dabūt friendus. Es labāk iet ar latviešiem. Bet ja jūs gribat angļus arī, frenda, nu, tā jūs izvēl.
Созвучим дерлобок. Tātad man šādi izskatās divreiz forša. Tā man trūkst vienu lietu. Ir. Balans! Tu tevis... Nu jā, šeit jūs varam dabūt friendus. Centrēties iet uz veglokiem, pār kuriem iet uz, jā, jūs esat nūbi. Lai projā var dabūt viss. Viņam ir 100 vēl. Viņi var darīt, ko grib. Bet nūbiem iet ceņšas visu, lai... Bet pateikšu godīgi, nūbiem ir jautrāk spēlēt nekā... Wow. Nekā pro, tāpēc, ka pro izdarīs viss. Un jā, spēle beigusies viņiem. Ko viņi darīs? Izklēros pasauli dabūs vēl? Ok. Ir vidus. Ah, niten. Bam! Un kāds ir grūti. Nu, atturētis. Bet, nu jā, šāda veida. Es varu dabūt friendus, par kuru donētu. Tikai, nu, ja viņš pasaka, ja tu izglābs mani, tad izglābiet, un viņš jums iedos donēt. Bet, uzmanieties, daži ir viltīgi. Dabūjiet šim video 3 laikus. Es turpināšu. Vēl grotopī 4 vai 5 vismaz priekš Minecraft sērijiem, kur es mēģināšu bez hakiem. Maz rendzī. Uzredzi visiem. Es arī jums pateikšu šis video. Un neaizmirstiet abonēt mani. Uzredzīju.